Re! Viss ēters ir te! 2021. gada decembrī salīdzinājumā ar 2020. gada decembri patēriņa cenas pieaugušas gandrīz par 8%. To šodien paziņoja Centrālā statistikas pārvalde. Ievērojamais preču un pakalpojumu cenu pieaugums galvenokārt ir saistīts ar energoresursu cenu paaugstinājumu. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Straujo cenu kāpumu 2021. Gadā galvenokārt ietekmēja trīs lietas – mājokļu izdevumu, transporta pakalpojumu un pārtikas preču sadārdzināšanās. Tātad pieauga pamatvajadzību izmaksas. Šāda situācija Latvijā nav redzēta jau 12 gadus, norāda statistikas pārvaldē. Šī cenu kāpuma galvenais iemesls – energoresursu sadārdzināšanās. Ja mēs skatītos atsevišķu produktu līmenī, mēs tieši tā arī redzam, ka tā ir dabasgāze, degviela, tālāk, protams, arī siltumapgāde. Jā, visi energoprodukti, energoresursi, tā skaitā, ko mēs izmantojam mājasainietes kapkur, tās pašas skaidu briketes. Arī tā mēs esam novērojuši cenu pieaugumu gadu laikā. Tam, ka inflācija šoreiz ir importēta, piekrīt arī Latvijas Bankas ekonomists Uldis Rutkaste. Pēdējā laikā inflācijas cipari ir nepatīkami. Un tik augsta inflācija pēdējo 10 gadu laikā Latvijā un citvietā Eiropā nav bijusi novērota. Diemžēl Latvijas gadījumā šī inflācija lielā mērā ir importēta. Tā ir saistīta ar norisēm citvietu un lielā mērā arī pandēmijas ietekme tur ir vērojama. Turklāt Rutkaste uzskata, ka inflācija nebūtu mākslīgi jāmazina, jo tas slāpētu ekonomikas aktivitāti. Citas domas ir SEB Bankas ekonomistam Dainam Gašpuitim. Mēs redzam, ka diezgan aktīvi valdības iesaistās, lai ierobežotu šo te enerģijas cenu pieaugumu, attiecīgi, kas arī nozīmē arī zemāku inflāciju. Un arī sagaidāms, ka arī Latvijas valdība tomēr papildinās šo te atbalstu klāstu, kas arī var ietekmēt inflācijas pieaugumu. Protams, šeit šie te paņēmieni var būt atšķirīgi. Eksperti norāda, ka straujais cenu kāpums tuvākajā laikā saglabāsies. Taču ekonomikai atveseļojoties no COVID-19 pandēmijas, gada otrajā pusē cenas visticamāk normalizēsies. Ilja Kozins, Igors Tūns, Latvijas televīzija.